Iepriekšējais Jelgavas novada domes priekšsēdētājs Madars Lasmanis par atkāpšanos no sava krēsla paziņoja 3. aprīlī. Šādu soli Lasmanis spēra pēc tam, kad publiskajā telpā nonāca divdomīgais video ar domes vadītāju. Tam sakojusi virkne mēģinājumu deputātiem savstarpēji vienoties par jaunu mēru, taču līdz šim bez rezultātiem. Pagājušajā nedēļā viena no valdību veidojošajām partijām, Zaļo un Zemnieku savienība, publiski aicināja valdību un Saeimu lemt par domes atlaišanu. Ja mēs paskatāmies viņu domes sēdes un tas, kas šobrīd tur notiek, tad jūs redzēsiet, ka patiesībā tas darbs zināmā mērā ir paralizēts, tāpēc, ka lemšanas ir faktiski par ko notiek ķīviņi. Ķīviņi notiek par politiskiem jautājumiem, kas neveicina visu kopēju attīstību, jo ir laiks domāt par budžeti. Koalīcijā šis jautājums pārrunāts, pašvaldību lietu ministrijā pat palēnām jau sākot gatavot dokumentus domes atlaišanai. Tomēr domei dos vēl vienu iespēju. Tai līdz 20. septembrim jāiesniedz atbilde, kāpēc līdz šim nav ievēlēts jauns priekšsēdētājs. Viens no risinājumiem, protams, būtu Jelgavas novada pašvaldības atlaišana, kas gala rezultātā ir Saeimas lēmums, bet ir iespējams arī Jelgavas novadam šobrīd saņemties un klausoties mūsu paziņojumus arī ievēlēt šo 20 dienu laikā domas priekšsēdētāju. Ministre vaicāta, vai šāds 20 dienu termiņš atbildes sniegšanai nav par ilgu, norādīja, ka tas atbilst normatīvajiem aktiem. Un līdz šim steigu tulītējai atlaišanai nav piešķīris arī tas, ka novada doma, neskatoties uz politiskajām ķildām, joprojām nodrošina iedzīvotājiem visus vajadzīgos pakalpojumus. Skolas šodien sākuši strādāt, ielas tiek tīrītas, pakalpojumi tiek nodrošināti. Tā kā, jā, ir pārkāpts šis likums, bet no tāda liederības un pārvaldības viedokļa ir jāvērtē tomēr kopumā šis stāsts. Ja Jelgavas novada dome atlaidīs, līdzīgi kā tas ir šobrīd Rēzeknē, pašvaldības darbu līdz nākamajām vēlēšanām, kas plānotas 2025. Gada vasaras sākumā, nodrošinātu administratori. Krišskairs Ivar Žabickis, Latvijas televīzija.